Mūsdienās ikvienam pienāk tā diena, kad tiek uzdāvināts vai paša spēkiem nopirkts pirmais tālrunis, pirmais dators vai pirmā automašīna. Šī pirmā lieta vienmēr liekas vislabākā, tāda, kuru gribētos lietot visu mūžu, tāda, kas dāvina prieku un tamlīdzīgi. Un tomēr pienāk arī pēdējā diena. Šīs iekārtas nolietojas, saplīst vai gluži vienkārši morāli noveco. Piemēram, telefonu ar saplīsušu ekrānu bieži vien nav vērts remontēt, jo šāds ekrāns gluži vienkārši vairs neražo. Nav ko gaidīt. Jāpērk jauns. Tāda no reizi ir mūsdienu patērētāja sabiedrības morāle, raugoties no moderno tehnoloģiju puses. Fonbloks jeb telefons no blokiem. Šis koncepts piedāvā katru telefonu salikt no atsevišķiem blokiem, kurus ir ērti un vienkārši nomainīt. Ja kāds no tiem ir salūzis, vai nepieciešam kādu uzlabojumu. Nu vairs nebūs jāmet prom telefons tikai tādēļ vien, ka saplīstā ekrāns vai arī atmiņa ir pārāk maza. Katra detaļa atsevišķi ar tapām tiks piestiprināta telefona pamatam, kas to visu saturēs kopā. Pašrocīgi varēs nomainīt pat ekrānu. Ļoti interesanti, ka bloku skaits nebūs noteikts. Tādā veidā katrs lietotājs varēs telefonu personalizēt, piemēram, ielikt jaudīgāku bateriju vai kvalitatīvāku kameru. Jāpiebilst gan, ka Fonbloks vēl ir tikai idejas līmenī. Tas vēl tikai meklē savus atbalstītājus un ražotājus, kas varētu tiekties pretī zaļi domājošiem tehnoloģiju entuziastiem, kas vienlaicīgi vēlas pašu jaunāko, bet tai pašā laikā vēlas taupīt arī resursus. Kamēr Fonbloks vēl ir tikai akcija un nākotnes vīzija, lūk jums trīs telefonu modeļi, kas emocionāli ir līdzīgi, bet nopērkami jau šodien. Arī šāda veida modeļi rodas tieši jaunāko tehnoloģiju iespaidā. Tos izvēlas lietot, piemēram, stilīgi ļaudis, tehnoloģiski zaļi domājoši ļaudis vai arī augsta ranga IT speciālisti, kas zina, ka visas tās mazās dažādās lietiņas un aplikācijas viņus vietāruņos mēdz arī izsekot. Un pirmais, ar ko mēs sākam, ir Just 5 Brick. Jau pazīstamā Just 5 tāruņa modifikācija, pie kuras dizaina ir piestrādājusi pie mums labzināmā Artēmija Ļebeģeva studija. Normāli izmēra telefons ar jaudīgu skaļruni, radio uztvērēju, ietilpīgu bateriju, lukturīti un anteni. Nekādas kameras, nekādas aplikācijas. Šis nu reiz ir telefons, kas lieliski pilda savas telefona funkcijas. Otrais ir Binoton Brick. Kārtīgs izmērs, lai somā nekad nepazūd un arī, lai nerodas vēlmi ielikt, piemēram, džinsu kabatā. Telefonam ir 1,8 colu ekrāns un pat mikro SD kartas ielādes vieta. Šis aparāts var kalpot kā Bluetooth klausula, kuru var lietot kopā ar vietāluni, vai arī strādāt kā patstāvīgs telefona aparāts. Atbalsta dažādus audio un video formātus. Tomēr pats labākais ir tā akumulators, kas gaidīšanas režīmā var darboties pat pusgadu. Un trešais telefons, ko pieminam, ir 515 Nokia. Viena klasiska vērtība no klasiskas kompānijas. Ar alumīniju korpusu un pārdomātu dizainu. Principā šis tālrunis uzstāda latiņu augstā klasisko telefonu segmentā arī 2013. Gadā. Jau tik ļoti pierastu Android operētāju sistēmu te neatradīsiet, lai gan pastāv iespēja sinhronizēt kontaktu ar telefoniem, kam tā ir. Šim telefonam ir visas tradicionālās pogas, bet ekrāns uz pieskārieniem nereaģē. Toties ir pieklājīga 5 megapikseļu kamera. Lūk, tāds mūsdienās it kā neparastu tikai telefonu piedāvājums nākotnes parkā, kas tik ļoti atšķirās no dažādiem vietāruņiem, kas spēj izpildīt tevi vai jebkur saimnieku vēlmi. Telefons ar taustiņiem noteikti nav domāts visiem. Taču to iecienīs gados vecāki cilvēki, dažādi stilīgi jaunieši, arī tehnoloģiju profesionāļi, kuri varbūt vēlas atvilkt elpu no tik uzstājīgā 21. Gadsimta pieskāriena vietāruņa izskatā. Šo uzskaitījumu mēs varētu turpināt vēl un vēl. Taču interesanti, ka šie tālruņi ir radušies tieši vietālruņu laikmeta pilnbriedā.